Vairāk nekā 80 km garā Auces upe, kas tek caur Dobeles un Jelgavas novadiem, vēsturiski esot bijusi zivīm bagāta, bet tagad zivis esot tikai lejtecē. Jā, šeit pat Auces upītē ļoti labi ķerās zivis, gan līdakas, un ir dzirdēts, ka pat lašs un visādi citas zivis, tā kā šeit labi var noķert. Tikmēr Krimūna pagastā uzrunātie teica, ka viņu teritorijā Auces upi grūti pat par upi nosaukt, kur nu vēl cerēt, ka tur būs zivis. Pīti tur nav, tur tagad tikai tāds, kur varbūt aiziet no skolas kājas. Agrāk tāda. Kāda bija? Nu kā, agrāk līdz kāsiem pilna bija, ka nesauka tie, ka nebija tas kroņautas dambas. Ā, tad pēc tā dambi viņa aizauga? Jā, jo ūdens līmenis tāds brīžini, ap brīžiem ar čibiņu var pāriet pāri. Būtiski ietekmi uz Auces upes hidromorfoloģisko kvalitāti un zivju populāciju atstāja trīs uzbūvētie lielie aizsprosti, bet uz zivju migrāciju arī šis mazais aizsprosta paliekas šeit nākotnes ciemata centrā. Kā atzīst Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra eksperti, kas kopā ar projekta partneriem pilnībā apsekojuši četras upes, tostarp arī Auces, līdztekus cilvēku un bebru radītajiem aizsprostiem, nemazāku ietekmi uz ūdens kvalitāti un zivju daudzveidību atstāja arī īpaši Zemgalē attīstītā lauksaimniecība līdzās upei. No vienas puses dabisks process, no otras puses, ja mēs mēslojam, protams, tas apjoms nāk arvien lielāks upē. Un, protams, pastiprināt šo te barības vielu ieplūde mums veicina to, ka mūsu upes un arī ezeri pastiprināti aizauga. Lai situāciju mainītu, upes ir regulāri jātīra. Tomēr, kā rāda pieredze, upju tīrīšana augsto izmaksu dēļ notiek tikai pa mazam posmiņam. Tādējādi vajadzīgais efekts īsti netiek sasniegts. Eksperti RTV stāsta, ka galvenais būtu atrast iespējas samazināt barības vielu iekļūšanu upē. Kontrolētā drenāža, tātad, kas maina regulē ūdens līmeņus gruntsūdeņiem, ir buferjoslas, kas arī varētu būt gan bieži dzirdēts, bet varbūt Latvijā netik bieži piemērots plašās teritorijās. Ja mēs runājam par nelieliem grāviem, notegrāviem, tad mēs varam teikt arī ir dažādi, teiksim, videi draudzīgi risinājumi meliorācijas sistēmās, bet tur jāskatās, vai tās ūdens tecis nav interesantas arī migrējošām zivīm. Lielas cerības upes ekoloģiskā stāvokļa uzlabošanā tiekot liktas arī uz Eiropas Savienības nosprausto zaļo kursu, kas samazinās minerālmēslu lietošanu un to nokļūšanu upēs. Pēc ikgadējā valsts monitoringa datiem Zemgalē labā ekoloģiskā kvalitātē esot tikai 8% upju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.